Kurzemē pie Ventspils šogad sākšies darbi pie elektrības pārvades infrastruktūras projekta Kurzemes loks. Tas palielinās energoapgādes drošumu un elektroenerģijas pieejamību reģionā. Projekta otrajā etapā iecerēts uzbūvēt 330 kV elektrolīnijas, kuras līdz ar projekta pabeigšanu aizvietos esošās 110 kV līnijas posmā Ventspils Grobiņa. Atšķirība ir tā, ka 110 kV līnijām trase meža zemēs ir 26 metri un 330 kV līnijām tie 54 metri, kas būtiski platāk. Un līdz to koku iekaršanas līnijā ir krietni vien ierobežota, ir mazāk. Ja? Un arī kā redzam šie balsti būs augstāk ar vadu novietojums no zemes, būs lielāks un tā iespējama vēl ir izslēgta. Ja? Tas nozīmē, ka no pārvades drošības viedokļa ārējie faktori mazāk ietekmēs šos bojājumus. Līdz ar Kurzemes loku otrā etapa sākuma norit arī 330 kV sadalnes būvniecība Ventspilī. Paredzēts paplašināt arī Grobiņas apakšstaciju 330 kV ligzdu un rekonstruēt Alsungas un aizputi 110 kV apakšstacijas. Apakšstaciju Ventspils būvē uzņēmums Latvijas energoceltnieks, savukārt līniju būvē pilnsabiedrība Lecon Empower. Ziru Piltenes un Tārgales pagastā jauno 330 kV elektrolīniju pat labam būvē apmēram 100 strādnieku. Šobrīd mēs esam izbūvējuši aptuveni 40 pamatus balstiem un pacēluši būs 30 balsti. Tas ir kopējais skaits no Ventspils līdz Alsungai 180, tā kā tas ir apmēram 15%. Kurzemes loks risinās ne tikai elektroapgādes drošuma problēmas reģionā un tos iespēja veidot jaunas pieslēgumus, piemēram, attīstoties jaunām ražotnēm. Tas būs svarīgs arī visas Baltijas energoapgādes drošuma vairošanā un enerģētiskās izolētības mazināšanā. Tālākais tranzīta trakts, kas paredzēts ir no Ventspils gar Dundagu tumi Rīgu, jā, nodrošinās saiti jau skatoties visā Baltijas reģionā vai ar Ziemeļu valstīm, kad būs šī Lietuvas Zviedrijas starpsavienojuma kabeļa izbūve realizēta, tad jau no Lietuvas vai Zviedrijas varēs pārvadīt jaudzes caur šo Kurzemes loku uz Rīgu un tālāk no Rīgas uz Igauniju. Kopā šogad projektā Kurzemes loks, kur līdzfinansē Eiropas Savienība, plānots ieguldīt apmēram 38 miljonus latu. Pēc otrā etapa pabeigšanas plānots turpināt projektu, būvējot 330 kV līnijas posmā Ventspils Tume Rīga. Rīgas loks tika uzbūvēts jau projekta pirmajā etapā.